Re, viss ēters ir te! Bet konkurences padome par dalību kartelī noteikusi gandrīz 2 miljonu eiro sodu sabiedriskā transporta pārvadātājiem. Akciju sabiedrībai Liepājas autobusu parks un Nordeka, kā arī SIA Latvijas sabiedriskais transports. Uzņēmumi aizliegt vienošanos iepirkumos noliedz. Plašāk stāsta kolēģi Zanda Ozola Balode. Akciju sabiedrībai Liepājas autobusu parks, SIA Latvijas sabiedriskais transports un akciju sabiedrībai Nordeka piemērotais naudas sots kopā sasniedz gandrīz 2 miljonus eiro. Nordekai sots palielināts par 15%, jo tā jau reiz bija nonākusi konkurences padomes redzeslokā par konkurences likuma pārkāpumu. Konkurences padome izpētījusi un uzskata, ka šie trīs uzņēmumi, apmainoties ar komerciāli sensitīvu informāciju, ir pārkāpuši likumu. Runa ir par autotransporta direkcijas 19. Gadā izsludināto iepirkumu reģionālo maršrutu reisu izpildei 10 gadiem ar kopējo līguma summu 447 miljoniem eiro. Izveidoja karteli ar nolūku sadalīt šo pasažieru pārvadājumu tirgu un noslēgt faktiski konkurenci uz 10 gadiem, tādējā deformējot konkurenci un neļaujot attīstīties arī citiem tirgus dalībniekiem. Sākotnēji bijis paredzēts, ka vienošanās būs starp četriem uzņēmējiem, taču viens no viņiem informējis konkurences padomi, kura pēc ziņojuma saņemšanas gandrīz 2 gadu garumā veica izmeklēšanu. Konkurences padome secināja, ka Nordekas Liepājas autobusu parka un Latvijas sabiedriskā autobusa, kā arī uzņēmumu, kas ziņoja tikšanās, notika šeit akciju sabiedrības Nordeka telpās 19. Gada 26. Augustā. Vēlāk iegūtas gan dalībnieku e-pasta sarakstas, gan informācija no mobilajiem telefoniem. Mēs redzam arī šo lietas dalībnieku savstarpējo komunikāciju. Tā ir bijusi diezgan aktīva, tās ir bijušas 20 tikšanās reizes, un viņas arī bija pakārtotas vairāk vai mazāk tieši pirms šiem iepirkumu piedāvājumu iesniegšanas datumiem. Kamēr konkurences padome norāda uz karteļa vienošanos, kuras rezultātā deformēts sabiedriskā transporta pakalpojumu tirgus, paši uzņēmēji to noliedz. Akcijas sabiedrība Nordeka ar pārējiem komersantiem ir apmainījusies tikai ar to informāciju, kas bija nepieciešama, lai piedalītos ATD organizētajos iepirkumos atbilstoši to noteikumiem. Nepiekrītam, meklēsim veidu, kā pierādīt savus vainas nesamību un godprātību. Nepiekrītam konkurences padomes lēmumam. Mēs iepazīsimies detalizētāk ar pašu lēmumu. Uzņēmumi norāda, ka plašākus komentārus varēs sniegt pēc iepazīšanās ar pilnu konkurences padomes lēmumu. Piemēram, Nordeka norāda, ka šo lēmumu arī pārsūdzēs. Autotransporta direkcija vakar aģentūrai Lete norādīja, ka noslēgtos līgumus nav tiesīga laust, taču šodien tomēr nebija tik kategoriska. Droši vien, ka mums nāksies konsultēties gan ar konkurences padomu, gan ar iepirkumu uzraudzības biroju, kā rīkoties attiecībā uz šiem līgumiem, kas šobrīd ir spēkā. Autotransporta direkcija norāda, ka jebkurā gadījumā reisi tiks izpildīti. Zandozo Balodīvo Leitāns Aigars Kobaļevskis, Latvijas televīzija.